Čau! Vakardien Latvijas vēstnesī tika publicēts makšķerēšanas, vēžošanas, zemūdens medību jaunie noteikumi. Respektīvi, tas nozīmē to, ka no šodienas viņi jau ir spēkā. Un šodien varat ieiet likuma.lv, ierakstīt makšķerēšanas noteikumi, parādīsies jau jaunā versija, un no šīs dienas viņi ir jāsāk ievērot. Sociālos tīklos, komentāros, viskaut kur bija visādi plašas interpretācijas par to, kas tad tur tagad beidzot ir pieņemts. Tāpēc mazs video, ātri iziesim par svarīgākajiem punktiem, kas ir jāievēro, esot ūdeņos, pie ūdeņiem, kurā gadījumā makšķerējot, vēžojot un tā tālāk. Respektīvi, būtiskākās izmaiņas. Pirmkārt, vimbas. Tās mēs varam šobrīd jau no šīs dienas paturēt 7, nevis 5, tā kā tas bija līdz šim. Zušiem paturamais skaits samazināts līdz 1 zutim. Izņemot ir, attaisīsiet vaļā noteikumus, varēsiet izlasīt, tur ir saraksts ar ezeriem, kuros joprojām drīkst paturēt 3. Bet tie ir slēgti iekšējo ūdeņu ezeri, kuriem nav nekāda sakara ar sakaru un saskarsmu ar jūru. Tie ūdeņi, kuros ir, kur ir savienoti tā vai citādi ar jūru, skaits ir samazināts līdz 1. Tas ir par šīm zīmēm. Tālāk, par ko visplašākās diskusijas bija līdakas un zandarti. Līdakas joprojām mēs varam paturēt 5, bet jāņem vērā ir tas, ka viena no viņām, tikai viena no viņām drīkst pārsniegt 75 cm. 4 ir jābūt tātad no 50 līdz 75 cm. Būs 2 virs 75 cm, satiksiet inspektoru, būs sots. Tieši tas pats ar zandartiem. Arī zandartus drīkst paturēt joprojām 5, bet 4 no viņiem ir jābūt no 45 līdz 75 cm. Viens zandarts drīkst būt 75 plus. Arī tieši tas pats uz līdakām, kā uz līdakām, ja ir 2 zandarti virs 75 cm, tas ir sots un likuma pārkāpums, protams. Bišķiņ tāda sāpīga tēma, varbūt, kas skar mūs kā reņģēdāju tautu, tad jā, ir pamainījis punkts par upju grīvām, un īpaši tas skar Daugavu, jo, nu, kā zinām, tad Daugavā no māliem reņģis ķer, un cilvēki brauc arī ar laivām ķert, un arī es to vienmēr esmu darījis, un, teiksim, kopā ar bērnu tā ir forša tāda izklaida. Bet pēc jauniem noteikumiem ir tā, ka tā īsti darīt mēs vairs nevaram. Līdz šim bija tā, ka noteikumus bija atrunāts, ka nedrīkst jūrā makšķerēt kilometru no upes ietekas par ieteku. Iepriekšējos noteikumos tas tika traktēts tā, ka ir 2 krasti Daugavas un kilometrs no turienes upes tā kā rādījusā. Mols ir kilometru garš, mola galos, makšķerēt mēs ar laivām varējām, tieši tā kā to arī visi darīja. Tagad tas viss ir pamainīts, tagad ir skaidri un gaiši atrunāts tas, kad šo te rādījus mērīs no tālākajiem punktiem, tajā starpā arī no, nu, kas ir arī moli, ir tās hidrotehniskās būvas, kas ir atrunātas tagad jaunajos noteikumos. Ir moli, moli galos novok līniju, līnijai pa vidu ir punkts, un visur jūru apkārt kilometru mēs no laivas makšķerēt nedrīkstam. Tā kā reņģis tiek ķertas pie moli, tur, kur viņas nārsto, nu, tas, diemžēl, iet secen, un varēsim viņus turpmāk ķert tikai no krasta, esot, respektīvi, ar kājām, staigājot pašu molu no laivām. Diemžēl tas mums ir liekts. Vienīgais tad ir jābrauc vēl tālāk, jāmeklē kaut kādu kuģu vraki vai citas vietas, kur reņģi nārsto. Nu, jā, ko es vēl nepieminēju par to zīvi skaitu, jebkurā gadījumā attaisiet vaļā likuma LV, iepazīstaties ar jaunajiem noteikumiem, lai nav tā, ka es nezināju, es atvainojos, neesmu vainīgs, nu tā nebūs, jo būsi vainīgs. Un ja tas, ko es vēl nepieminēju par to zīvi skaitu, kad mēncām arī samazinās tas zīvi skaits uz 5. Un nu, tas šķiet ir tā īsumā pārskrienot pār tām svarīgākajām pozīcijām,
kas mums skars. Un to tas ir pirmais maijs. Sākam sezonu no laivām. Līdakas no 1. jūnija sāksies zandarti. Atceramies, 5 līdakas mēs varam paturēt, bet viena, tikai viena no viņām drīkst pārsniegt 75 cm. 1. jūnijā sākās zandarti, tur pilnīgi tieši tas pats. Tā kā mums pašiem ir tādas divējādas sajūtas par šiem jaunajiem noteikumiem, jo tomēr pagāja 3 gadi, kamēr no ierosinājumiem, kamēr tas viss izbūrās cauri visiem labirintiem, beidzot pēc 3 gadiem tas ir nonācis uz papīra, un, bet par ko ir tāda drusciņa sāpīta, jā, nu, kad mēs gribējām ne tikai, lai plēsīgajiem zīņiem tiek samazināts, tiek ierobežots, teiksim, izmērs, bet arī tiktu samazināts paturamo zīvju skaits. Nu, mūsu ierosinājumi, daudzas biedrības, kas mēs bijām šajā grupā, ierosinājām to, ka ir jāsamazina līdz 3 paturamajām zīvīm katrai sugai. Nu, diemžēl tas tā nenotika, paliek tās pašas 5, bet vismaz sāk domāt par lielo izmēru zivīm. Un, nu, tā kā kaut kur mēs virzamies un ir prieks, kad vismaz ir panākta jebkāda virzība šajos te noteikumos. Un es ceru, ka ar nākošajiem grozījumiem jau uzlabosim to situāciju vēl konkrētāk. Tāpat tās ir sāpīga tēma arī sami, par kuri nav aiztikti šajās te likuma izmaiņās. Bet nu, cerams, ka arī tur mēs spēsim panākt to, ka tiks ierobežots lielo zivju skaits, paturamo zivju skaits, kad lai nav tā, ka nu, tos lielos monstrus vienkārši šobrīd ar jaunajām tehnoloģijām izcer un ar to arī viss beigsies. Tā kā jā, attaisiet vaļā likuma LV, ierakstiet meklētājā makšķerēšanas noteikumi, un tur būs jau aktuālā versija. Iepazīstieties, nebrauciet copēt, nezinot to, vai tā var vai nevar, nu, inspektoriem tas būs pilnīgi vienalga. Bet kopumā skatoties uz šo visu, jā, nu, ir protams, pozitīvi, kad ir cilvēki, kas domā, kas cenšas kaut ko mainīt un vismaz kaut kādu virzību šajā visā saskatīt. Un, jo es saku, trīs gadi tas bija laika periods, kamēr no idejas par kaut kādiem grozījumiem, daudziem darbiem, darba grupās, diskusijām un tā tālāk, tad nu, tagad tas ir tas, kur tas ir nonācis. Un paldies Agnesai no manas copa par to, ko viņi ir ieguldījusi šitajā visā, kā lielais barvedis, es varētu teikt. Tas galīgi nav viegli cīnīties ar birokrātiju un visu pārējo. Un vēl ir viens punkts, kas ir vēl raisa tādas drusiņa diskusijas, un negribu šobrīd nevienam pateikt tā, lai kāds kaut ko nesaprot, un varbūt mēs arī esam kaut ko pārpratuši. Mēs sazinājāmies arī ar Agnesi no manas topu par to, kad par Tālus jūs, jo arī tur ir izmaiņas. Šobrīd izskatās tā, ka it kā ir uzrakstīts drusciņi skaidrāk, bet tāpatās tas viss ir saskaņā ar zvejniecības likumu. Un par to mēs uztaisīsim tādu atsevišķu video, izrunāsim ar Agnesi visu sīki smalki, lai nerodās nekādi pārpratumi. Un jā, par Tavas vielas uztaisīsim atsevišķu informāciju, bet tikmēr ievērojam to, kas ir jau rakstīts jaunajos noteikumos, īpaši, kas attiecās par zivīm, par izmēriem skaitiem. Sekojiet līdzi mums portālā, žurnālā, tepat YouTube kanālā, ko līdz mēs kaut ko uzzinām jaunu, kas attiecās un ietekmē mūsu pilnīgi visus. Mēs to vienmēr cenšamies maksimāli ātri publicēt. Tāpēc abonē žurnālu, piesako mūsu YouTube kanālam un tiekamies ūdeņos. Čau!